Nesen savā Facebook kontā skrundinieks Raivo Behmanis dalījās ar sašutumu pilnu ierakstu par tiem skrundiniekiem, kas tikko atgriezušies no koronavīrusa skartajām valstīm, bet neievēro noteikumus par pašizolēšanos un apmeklē publiskas vietas. Tas izsauca plašu rezonansu un diskusijā iesaistījās daudzi. Tā viegla prātība ir kosmos vienkārši un es to ierakstīju, jo es zināju, ka man ir... labi, ne liela, bet vismaz kaut kādā ziņā lielāka sekotāja grupa sociālajos un varbūt vismaz kaut kā bišķīt varētu norādīt konkrētajiem cilvēkiem, ka daudz taču tik grūti, vai ne? Uztranuši nopietni, tas nav joks. Tā kā mazpilsētas un pagasti ir vietas, kur cilvēki viens otru pazīst, arī veikalos un medicīnas iestādēs atzīst, joprojām cilvēki neizprot pašizolēšanās nozīmi vīrusa izplatības mazināšanā. Mums mediķis vairāk satrauc, ka cilvēki nav diži godprātīgi, atbrauc no ārzemēm un iet uz kafejnīcām, iet uz veikaliem. Ja viņi sēž mājās, tad viņi varbūt nav izpratuši pareizi to lietu. Viņi piederīgi iet uz veikaliem un uz mediestādēm un vēl arī uz citām iestādēm. Tas arī, jo, ja ir kontakts mājās, nav svarīgi, ka viņš sēž otrā istabā. Kontakts vienalga viņiem dzīvoklī ir. To, ka šī ir problēma, atzīst arī pašvaldība policijās. Kuldīgā ikdienas tiek saņemts iedzīvotāju sūdzības par šādiem gadījumiem. Ļoti daudz izsaukumu tagad ir uz pagastiem. Atbrauc, ir nauda, pasauc savus draugus bāliņus un iet vaļā festivāli. Ja. Cilvēki, protams, satraucās arī, ka pēc tam viņi iet uz mājām un nekāda drošības sajūta nav. Ja. Mēs izbraucam uz turienu, piefiksējam cilvēks, kas tie ir, izsakam brīdinājums, ko tas draud, arī no profilaksties kā ziņas, ka viņš varbūt viņš kad nemaz nezin, ja, kad viņš ir apdraud cits. Ja. Arī no administratīvās puses, ja, kad ir tas sodāms, ja. Ko tas draud. Skrundinieks Ivo Perševits, kurš darba dēļ šobrīd atrodas Francijā, uzsver, ka valstī ir stingri noteikumi, lai pamatotu savu atrašanos uz ielas. Viņš izvēlējies neizmantot arī iespēju atgriezties mājās ar prāmi. Beigās izvēlējos palikt, un kas varbūt bet beigās arī mazliet labāk, jo tur tagad visi saskries, un tas ir, manuprāt, kad visi tur sakāptēja vienā lielajā drāmī, kas brauc uz Latviju, tas ir, man liekas, viens liels pereikls. Ko es varu ieteikt arī tiem, varbūt, citiem cilvēkiem, kas aizbrauc mājās, man šķiet, ka arī vajag tomēr tos divus vai pus nedēļas ievērot to karantīnu un kaut kā noslēgties no cilvēkiem, jo, nevar, laikam, zināt ar šito visu, un, man liekas, ir labāk būt drošam. Tas, ko es šeit izjūtu, ir vairāk nevis tās bailes varbūt no tā vīrusa vai kaut kādu tādām lietām, bet vairāk tās bailes ir un tas viss tā sarežģītā situācija rot un dēļ tām robežām aizvērtajām, dēļ visu tās politikas, dēļ tā, ka viss ir aizvērts iet un tad, kad, teiksim, man varbūt darba aizdzībās būs kaut kur tomēr jābrauc vai kaut kas tāds jādara, ka varbūt man nelaidīs. Uzrunājot cilvēks par pašizolēšanās ievērošanu kā viena no problēmām tiek atzīt, ka viņi tāpat atgriežas ģimenē un ir saskara ar cilvēkiem. Lai to risinātu, Kuldīgas novadā ir apzināts viesnīcas, kurās cilvēki varētu uzturēties šīs 14 dienas. Pēc sazināšanās ar sociālo dienestu katras gadījums tikšot vērtēts individuāli, lai piemeklētu izdevīgāko variantu. Un mums ir arī cilvēki, kur jau ikdienā nodarbojas ar aprūpas mājās pakalpojumu nodrošināšanu, iesaistīsim arī biedrības. Ja būs nepieciešams, iesaistīsim arī vēl papildus cilvēkus. Arī mūsu uzņēmējus, gan veikals, gan kafēnīcas, darīsim visu, lai ir nepieciešams pārtiku piegādāt vietā, kur viņi atradīsies, lai nebūtu arī lieku reizi jāapmeklē veikals. Arī Skrundas novadā atzīst, ka šādā gadījumā būtu jāsazinās ar pašvaldību un izeja tiktu rasta. Savukārt valsts policijā uzsver, ka par pašizolēšanās pārkāpumiem jāziņo policijai. Arī te saņemtas ziņas par pārkāpumiem. Kuldīgas iecirkņa teritorijā vairākas reizes veikts audzinošais darbs, bet vienā gadījumā uzsāka lietvedība. Ieva Benefelde, Anna Bilbāna, Alans Peršvits, Matīs Leja, Skrundas televīzija.